Sveicināti! Cik patiesi ir apgalvojumi, ka ar īpašām skaņas frekvencēm var izārstēt dažādas pat infekcijas slimības efektīvāk kā ar antibiotikām? To jautāju ārstei neiroloģei, neirobioloģei Sandrai Vestermanei. Es pieļauju, ka tas ir eksperiments, tāpēc mēs par to nevaram runāt kā par tādu ikdienā lietojumu terapijas metodi, bet zinātnē mēģina atklāt jaunas metodes, kā bez medikamentiem, bez ķīmijas uzlabot smadzeņu darbību. Un terapijā gan pietiekoši sen, gan arī šobrīd tiek pētītas metodes, kā ar elektrisko strāvu ietekmēt smadzenes, ar magnētisko lauku, ar skaņu, ar gaismu, visādos veidos, kas nav medikamentozes metodes. Tāpēc es domāju, ka nākotnē šīs metodes nāks arvien vairāk iekšā. Tad, principā, kas ir tieši tas jūsu darba lauks, jo mēs visi zinām smadzenes, tas ir kaut kas ļoti interesants un ir mums visiem. Es esmu neirologs, bet tā kā es kādu laiku atpakaļ mazliet paplašināju savu zināšanas neirobioloģijas virzienā, tad mans tāds skatījums un pieeja tai pašai savai profesijai, profesionālajai darbībai mazliet tā kā mainījies. Un es mēģinu skaidrot cilvēkiem to, kā strādā smadzenes ne tikai lekcijās, bet arī individuāli, jo cilvēki šobrīd ļoti grib zināt un saprast daudz lietas. Informācija ļoti pieejama, visi googlē, arī medicīniskas jautājumas, kas no vienas puses ir, gan, ir labi, bet slikti ir tāpēc, ka tā spēja interpretēt šo informāciju cilvēkam es priekšzināšanā trūkst, ja, un tad nonāk līdz visādiem absurdiem, kurioziem un pat traģiskām lietām. Vai ne? Un līdz ar to es skaidroju cilvēkiem konkrētā situācija pie viņa konkrētās problēmas, kāpēc, piemēram, viņiem ir jāizvēlās tāda vai cita ārstēšanas metoda, kāpēc cilvēki, kuri, piemēram, negrib lietot zāles, viņi atnāk ar uzstādījumu, viņi grib ārstēties savādāk, es viņus pārliecinu, ka viņiem tomēr cita varianta varbūt nav, bet jo galu galā viņš pats pieņem lēmumu. Es izstāstu visus variantus, kā ir, ko nozīmē ārstēties ar zālēm, bez zālēm, kas ir jāizdara, jā, un tad viņš izdara izvēli pats. Šis skaidrojušais moments ir ļoti svarīgs, jo patiesībā cilvēks pats ir atbildīgs par savu veselību, un ārsts ir tikai informācijas avots. Bet kā tad tas ir, jo cilvēkam šķiet, nu, smadzenes, nu, nevar būt, ka tur kaut kas nav kārtībā. Kurā brīdī tad mēs saprotam, ka tomēr nepietiek ar, kā mēdz teikt, ar galvas izvēdināšanu vai citiem, nu, tādiem maziem jaukiem, jā, aizēj, parunājies ar draugiem, aizej uz kādu kafejnīcu, varbūt tā ir vīna glāze, kas tev dos, nu, kādu mierinājumu labāku to pašsajūtu, kurā brīdī tiešām ir jāiesaistās jau ārstam. Tad mums visiem varbūt dažādas situācijas, kad šad un tad sāp galva, šad un tad mēs sliktāk guļam, jā. Dažādas sajūtas un simptomi, kas ir pārējoši, bet, ja, piemēram, miega traucējumi ir jau ilgstoši nedēļām mēnešiem, vai sāpes ir katru dienu dažādās ķermeņa daļās, un mēs paši jau netiekam galā ar draugu padomiem, tad ir jāvēršas pie ārsta. Līdz ar to šī informācija viņa ir vajadzīga dziļāka, jā, un paplašinātāka, un simptomi, jo viņi ir ilgstošāki, jo viņus ir grūtāk pēc tam dabūt prom. Jo ilgāk, ja tad slimība ir ielaista vai simptomi ir ielaista, viņi ilgāk prasa ārstēšanu. Bet, principā, kā cilvēks, kuram varbūt tiešām sāp roka kāja, var nonākt līdz tam, ka vaina ir pavisam cita, nevis konkrētajā ķermeņa punktā? Nu, tad cilvēki, ja viņi nonāk pie ārsta, tad parasti nu, sāks dažādu izmeklējumu veikšanu. Un bieži vien ir tā, ka, ja mēs runājam par smadzenēm, tad tik veikti virkni izmeklējumu un neko neatrod. Izskaidrojam tam, kāpēc sāp galva, piemēram. Jā, un tad skaidrams tāds, jums tas viss no nerviem, tas no stresa, no, tas no galvas. Un no vienas puses tas ir atvieglojums, jā, tā tad cilvēkam nav audzējis galvā, nav anērismu, nekas tāds dzīvību apdraudošs nav, bet galva sāp. Un tas ir no nerviem, un tad jautājums par to tālāk, tad ko ar to darīt, šo informāciju, tad neko nedarīt, bet galva sāp tik un tā. Un tad tālākais tas meklējums ceļš ir par to, kā skaidrot un saprast, kas ir stress, šis ir termins, ja, kas paudzēja tādai
50 gadnieku plus paudze terminu stresu, un viņi tā kā mazliet iesmēja par to. Viņi uzskata, ka tas ir tāds mūsdienu izdomāts attaisnojums sliņķiem, slaistiem un vārguļiem. Jā. Bet patiesībā termins stress ir, nāk jau viņam būs apmēram 100 gadu un nāk no rūpniecības industrijas, jā, un stress tā ir izturība pret spiedienu un iestiepi. Tātad atrašanās zem spiediena, spriedzes, gan fiziski, gan emocionāli, tad tiek pārcelt uz bioloģiju. Jā. Un šobrīd mēs runājam par stresu kā cīņas un bēgšanas reakciju, kura mobilizē mūsu resursus. Proti cīnoties vai bēgot, mums vajag muskuļu spēku, tātad tiek sasprindzināti muskuļi. Mums vajag asinsrītu uzlabot, mums paaugstinās asinsspiediens, paātrinās sirds darbība, hormoni aktivizēs dažādi, cukuru līmenis paaugstinās, vajag enerģiju. Tā ir normāla fizioloģiska reakcija. Jā, jo stress ir arī publiska uzstāšanās, stress ir strīds tur mājās, jā, stress ir izējot uz ielas, kad kāds uztaurē, vai ne? Un tas ir tāds mikro situācijas, kad mēs šādi rieģējam un nepamanam visus šās fizioloģiskās reakcijas. Bet tad, kad mums sāk sāpēt galva, vai tad, kad mēs konstatējam, ka mums tur skriens sirds ātri un ir augsts asinsspiediens, tad jau šie simptomi ir stabili un organisms nespēja pašregulēties, atgriezties līdzsvarā un ir vajadzīga palīdzība. Jo šī pašregulācija notiek? Pašregulācija notiek automātiski mums nemanot, tad, kad mēs esam jauni. Jā, un stress patiesībā, tiksim, ko nozīmē novecošana šajā kontekstā, ka tā ir šī tā pazemināta stresa tolerance, kad organisms jau vairs nespēja tik viegli atgriezties līdzsvarā pēc ikdienas stresoriem. Jo stress tas ir principā reakcija uz kairinājumu, jebkādu uz karstumu, augstumu, lietu, jā, troksni, nepārtraukti ir šīs stresa reakcijas, kuras mēs neapzināti paši noregulējam. Un, ja mums vakarā, darba dienas vakarā sāp galva, tas nozīmē, ka mūsu muskuļu sasprindzinājums nav atgriezies normā, ja mēs neatslāpstam paši. Jā, vai spiediens ir augsts vakarā, piemēram. Es tieši to gribēju teikt, jo ar gadiem cilvēkiem, acīm redzot, tā ir kaut kāda zināma stresa uzkrāšanās, ka cilvēks nepagūst atgūt līdzsvaru un dabū nākamo to stresa devu. Jā, un tā nav tikai mūsu dzīves intensitāte. Cilvēka bioloģijā, cilvēka dabā šādi te reaģē, tā ir dabiskā fizioloģija un organismā viss tiecas uz līdzsvaru. Gan ķimiski, gan fiziski, jā, un to visu regulē smadzenes. Tad kurš ir svarīgākais orgāns? Kardiologu teiks sirds. Neirologi teiks smadzenes. Jā, un, protams, ka viss ir savstarpēji saistīts. Arī tas notiek nemanāmi, jā, bet smadzenes ir tās, kas dod signālu visam, gan sirdī, gan visiem iekšējiem orgāniem, gan hormoniem, jā, hormonu regulācija arī ir smadzeņu, jeb centrālās nervu sistēmas rezultāts. Jā, un šī līdzsvara atgūšana ir arī smadzeņu darbības rezultāts un ilgstoša šī atrašanās spriedzē bez pauzēm. Tā mūsdienu problēma ir, ka mums trūkst pauzes, jeb šī spējas atslāpt, relaksēties, kas notiek dabiski. Mēs tagad sevi piespiežam speciāli aiziet kaut kur vai aizbraukt kaut kur, lai varētu atpūsties. Jā. Bet esam piespieduši un tajā brīdī tu domā par kaut ko citu un tā pauze ir formāla, un tas, nevis reāla. Jā, un tas traucē pat aizbraucot uz laukiem, mums ir līdz telefons, kur līdz mums ir darbs. Komunikācija un mūsu smadzenes nespēja atslēgties, tāpēc labāka atpūta šodienas cilvēkam būtu nokļūt kaut kur, kur nav internets, līdz ar to nav iespējams lietot telefonu, jā, un tad mēs varētu tiešām atpūsties, jo smadzenēm tā atpūta, viņa ir vienkārši, varētu teikt, aktīva atpūta, bet kaut kas pilnīgi savādāks, lai tas nav tas, kas ikdienā, vai ne? Nu, Sandra, te gan es teiktu, lielai daļai varbūt stresu radītu tieši tas, ka telefonu nav, ka nevar paskatīties, jo tāpat tas cilvēks domās prātā nemitīgi, ies telefonā, domās, kurš man ir uzrakstījis, ka vai tur viss notiek, vai tā lieta ir jau atrisināta, respektīvi, mēs turpinām domāt par šīm situācijām un uzturam to stresa līmeni. Tad kāpēc tāda prāta īpatnība? Nu, kāpēc mēs nevaram tā kā mēs elektrības slēdz, izslēdzam? Nu, izslēdzam mēs smadzenes vai tas nav iespējams? Nu, principā mums ir, lai saglabātu savu veselību pēc iespējas ilgāk, mums ir jāmāk pārslēgties.
kā to izdarīt? Nu, principā tam vajadzētu notikt dabiski, bet tā kā mums ir daži kārinājumi spēcīgāki par citiem, uz kuriem smadzenes reaģē, tad smadzenes reaģē uz to, kas visvairāk teikt, pilina. Ja? Un tur, kur intensīvāk pilinā, tur ir, kairina, tur ir lielāka reakcija. Līdz un to cilvēks pilina pats tā kā nu, ar pats savu ar reakciju? Situāciju, jā. Jo tātad mūsu, tas, kā mēs jūtamies, tas, ko mēs jūtam, nosaka situācija, uz kuru ir reakcija ar domām, par ko mēs domājam, un domas tālāk ģenerē emocijas, uzvedību un tā tālāk. Tātad principā sākumā ir situācija, kurā mēs esam, un domas jau ir kā, jā, un... Un tāpēc parasti tas stāsts ir par to, ka cilvēkam tur, nezinu, sāp galva, viņš nevar gulēt, un tad ir jautājums, kādā viņš ir situācijā. Kāpēc paanalizēt pašam, kāpēc es neguļu? Ja viņš spēj šīs kopsakarības saskatīt, tad viņam ir izredzes savus miega traucējumus atrisināt. Pašam? Pat. Pašam vai ar palīdzību, bet atrisināt. Ja? Ja viņš strādā tur 20 stundas dienā, ja, vai ir kaut kāda tur, nezin, traģēdija notikusi, vai ir vardarbība ģimenē, ja, vai dzīvo 7 cilvēki vienā istabā ar suņiem, kaķiem, nu tad normāla smadzeņu reakcija ir tāda, ka viņas neatslābst, jo viņas visu laiku ir gatavas reaģēt uz kaut kādu apdraudējumu, neapzinātu. Un vēl ko es gribu arī akcentēt, ka informāciju mēs uztveram daļu, nelielu daļu apzināti, bet lielāko daļu informācijas smadzenes apstrādā apējot mūsu apziņu. Kā tas? Un tas nozīmē to, ka nu, ja es šobrīd, ja man pajautās, kas tagad notiek, ko es redzu, dzirdu un tā tālāk, es varu aprakstīt, kur es atrodos, ko es redzu, ko es dzirdu, ko es jūtu, vai man ir augsti, vai man ir karsti, un vai gaisma ir spoža vai nē. Tā ir tā apzinātā daļa. Bet vēl ir virknē neapzinātu, tiksim, tā frekvenciju, dažādu fizikālu faktoru, ja, tiksim, dažādu parametru līmenī, un šī apstrāde notiek neapzināta līdz ar to, un tas notiek visu dzīvi. Un tas notiek, un smadzenes sakrāja to informāciju no mūsu bērnības, par kuru mēs maz ko atceramies. Un tāpēc varbūt tā, ka es nonāku kaut kādā vietā, un man pēkšņi ir kaut kāda sajūta, kad kaut kādu deja vu. Jā, ka es kaut ko zinu, man kaut kas pazīstams, vai kaut kāda smarža man uzveidīja kaut kādas atmiņas vai asociācijas vizuālas, ja varbūt tā smarža nāk no bērnības, jā, vai... tas ir ļoti interesants stāsts par to, un ar ko strādā principā psihoterapija un psiholoģija, un, jo visam tam, kas ir noticis pagātnē, ir ietekme uz mūsu šodienu. Ja? Un smadzenes apstrādā šo informāciju neapzināt. Un, ja mēs runājam par tādu kā intuīciju, tad intuīcija nav nekas cits, kā mūsu zemapziņas struktūras, tad zemapziņa arī ir konkrēts anatomisks struktūras, ja, kas uzkrāja šo informāciju, apstrādā, pārstrādā ja, informāciju. Tad intuīcija ir mūsu smadzeņu reakcija uz ārēju kairinājumu, kad mums zinātnē vēl nezināmā veidā saslēdzas neironi, un mēs dabūnam ārā paši apziņas līmenī savu noteikti informāciju, un paši brīnamies, ja, kad... Tātad, kā es nevaru pateikt, kā es to zināju, bet es trāpīju. Kā man tas der? Ja ne? Kā jā. Man to vajag? Jā, es rīkojos intuitīvi, jā, bet ja man pajautās, kā es zināju, ka man tā jārīkos, es nevaru pateikt apzināti. Bet tā pieredze, viņa ir automātiski sakrāta un ir reakcija. Jā. Un tur ir ļoti daudz tādu lietu, un par ko mēs paši neapzināmies. Tāpēc... Ja krustojās tie ceļi par apziņu, zemapziņu, tad psiholoģija, neiroloģija, slimība, veselība tad, un mīti par to, vai mūžīgi uzdod jautājumu, vai taisnība, kas smadzenes strādā. Tur, mēs izmantojam 5% vai 10% no smadzeņu potenciāli jautājumus, tas tāds, kas ir potenciāls atkal atsevišķi, bet drīzāk runa par to, ka mūsu smadzeņu apzinātā daļa ir neliels procents. Mēs apzinātu funkcija ir, negribu saukt skaitļus, bet neliels procents. Lielākā daļa informācijas apstrādes notiek neapzināti. Tas nozīmē, ka notiek ieraksts visu laiku, jā. Bet mēs izceļam no ieraksta jā. Dažus fragments. Ja, piemēram, šis raidījums RTV būs 48 minūtes, tad rādījās konto ētrā tikai 4 minūtes. Jā, apmēram tā. Un jā.
Tas gan ir neparasti un interesanti, jā, bet runājot tad par to potenciālu, kas jau tika pieminēts, kāds ir tas potenciāls? Tas nozīmē, ka cilvēks piedzimstot, viņš var visu jā. Nonākot tātad konkrētos apstākļos. Sāksim jā, ar to, ka piedzimstot cilvēks nav gluži balta lapa, viņš jau, tātad viņa smadzenes attīstās vēl mācamiesās un smadzeņu attīstība ir atkarīga no tā, kā jūtas māte. Tāpēc daudz emocionālas problēmas un intelektuāls nāk jau no turienes. Jā, tur ir gēni plus vide, kurā auglis atrodas, tātad mātes ķermenis, tā ir vide, kas jau darbojas veidojoši uz smadzenēm. Un piedzimstot, tad pirmkārt bērnam jāapgūst elementārs lietas, kā staigāt vai kustēties un vai pašaprūpas lietas, runāt un tā tālāk. Par tām iesmu līdz ar to atkarībā no tā, kāds ir šis te, tā, kādā kvalitātē ir attīstījušās smadzenes pirms piedzimšanas, un kādā vidē bērns ir atradies pirmajos savas dzīves gados, tas potenciāls, protams, nevar teikt, ka var visu. Katram ir savas stiprās vājās puses, nav divu vienādu smadzeņu. Jā, ja ģimenē ir talantīgi mūziķi, nenozīmē, ka nākošā paudze arī tāda būs. Jā, un ja ģimenē vairāki bērni, viņi visi ir dažādi. Pat tad, ja viņi aug vienā vidē ar vieniem vecākiem, visi iet mūzikas skolā. Vienā un tajā pašā, pie tā paša pedagoga. Nenozīmē, ka viņi visi būs vienādi spējīgi attiecīgi. Jā. Līdz ar to es teiktu, runa tā kā, no tāda vecāku aspekta, ko ar saviem bērniem, jo katram gribas, lai viņa bērni ir ar īpašu talantu. Jā. Man arī ļoti bet, gribas. Protams. Un man savulaik bija dilema, tad tas bija vēl pirms, es biju tik gudra, kad nu, kur? Balets, mūzika, nu ko? Kur to bērnu aizvest, jā? Tad šobrīd es teiktu, ka no līdz tiem 2-3 gadiem viņam vajag radīt normālu attīstību veicinošu vidi, jā, vispārē ar iespējām iepazīt infrastruktūru, un tad jau 4-5 gadiem vērot un skatīt, kas tam bērnam interesē un padodas un attīstīt tomēr to, nevis nu, tas tā kā pārmācīt krēlī par labroci, par katru cenu, jā, var. Bet tas tāpat nestrādā. Jā, jo tas ir smadzeņu struktūras īpatnība šis te, jā. Un tāpat ir daudzas citas lietas, ko mēs nevaram izskarot, kāpēc pēkšņi ģimenē, kur neviens nemāk zīmēt, tur ir piedzimis kāds, kurš māk zīmēt, ja tas nav pat ģenētiski nosacījis, tas ir tas, kā savienojas tie neironi vēl pirms piedzimšanas un mēs nevaram viennozīmīgi arī zinātniski izskaidrot vai paredzēt vai prognozēt, kāds būs bērns, jā, tiksim, un neironus savienot kaut kā mākslīgi, mēs nevaram. Mums vienkārši jāskatās, uz ko ir tas potenciāls un tad attiecīgi attīstīt to, kas ir. Lai gan pat, ja tas varbūt netiks, nepalīdzēs attīstīties varbūt vienā virzienā jā. Tam talantam, varbūt tam cilvēkam, iebīdītam jā. Dzīves situācijā, varbūt diezgan sarežģītā, pēkšņi tas potenciāls izpaužas kādā citā ārkārtīgi vērtīgā vide, formā. Vide. Tā, kā es teicu, situācija, vide, ja tā, vide tā ir situācija. Ja. Viņš var nonākt pie viens kaut kāds pedagogs vai vienalga cilvēks vai nometne vai aizbraukšana kaut kur var vai mainīt. Bildi, pat viens, un pēkšņi tas viens teikums. No personas, kas ir autoritāte, nu tā emocionāla autoritāte bērnam un arī pieaugušiem var mainīt visu dzīvi. Jā, un ir tāda stāsta, jā, kad, kāpēc, nu mēs zinām, kāpēc bērnam svarīgi aug ģimenē, nevis bērnu namā, jo bērnu namā nav vienas piesaistas personas, kas ir svarīga personības attīstība, ka ir viena galvenā piesaistas persona, kuras nav bērnu namā. Bet ir stāsti tāda vēsturis par to, ka ir cilvēki, kur ir bērnībā pa visādiem bērnu namiem mainījuši un nav reāli bijis nekas, bet no viņiem ir izauguši talantīgi cilvēki, kas sasnieguši daudz ko dzīvē. Un tad, kad viņiem runā, tas viņu stāsts ir tāds, ka ir bijis dzīvē viens cilvēks, kaut kādā situācijā, kurš pateica vienu teikumu, kas ir tā iesēdies apziņā, ka ar to ir pieticis, lai viņš kļūtu cits cilvēks, lai viņš noticētu saviem spēkiem, ietu, darītu. Un tāpēc tas ir ļoti individuāli. Tas nozīmē, ka faktiski tā tad, ja runā par ģenētiku, tad drīzāk tas varbūt attiec uz kādām fiziskām
lietām ietekmēm, savukārt smadzeņu darbību, neironi. Nu, tas ir fiziskais un emocionālais. Ja fiziski ģenētika, jā, noteikti arī emocionālo to personības struktūru nosaka ģenētika. Bet nu, šobrīd runa par to epigenētiku, tad vides ietekmi uz gēnu ekspresiju, gēnu atkodēšanu, tad 50-50. Plus mīnus, jā, tāpēc stāsts par maugļu bērniem, jā, kuri tur mežā vai turēti pagrabā vai kuri neiemācās runāt, ja viņam nav kontakts ar cilvēkiem, viņi, bērns mācās no vides pēc atdarināšanas principa automātiski. Jā, ja viņam tas attiecīgā vecumā nav nodrošināts, viņš to vēlāk nevar iemācīties. Jo smadzenes aug, attīstās līdz noteiktiem vecuma periodiem un tas, kas ir nokavēts, pēc tam to nevar. Tātad šis potenciāls tad tā iznāk ir faktiski taisnība, ka mēs pakāpeniski zaudējam, ja neliekam lietā, neizmantojam to lielo daļu. Jā. Tajā pat laikā jūs teicāt, ka nu, tomēr kaut kas tur visu laiku tiek atstāts, tas nospiedums kaut kāds ieraksts, un cilvēkam varbūt pat nenojaušot kādā brīdī atkal tas var nospēlēt lielu svarīgu lomu, tā kā... Jā. Faktiski var teikt, nekas nav zaudēts nevienu brīdi. Nekas nav zaudēts un galvenais ir, tiksim, tā kā izvilkt sevi no kaut kādas varbūt iestrēgšanas vai tādas bezcerības, ja, ka tomēr atrast spēku sevi iet mēģināt un darīt. Jo atkal stāsti par ko? Par situāciju vai vidi. Ja mēs sēžam četrās sienās, izolējamies vai esam izolēti no sabiedrības un no dažādām iespējām, tad nu, ir slikti. Tas beigsies ar psihisku saslimšanu, ja? Un meklēt šīs iespējas, ko man nu, vienalga jebkurā jomā, ja ir ideja, viņu vajag mēģināt realizēt, lai cik tas liktos varbūt pašam biedējoši vai absurdi, jo tā problēma, nu, ar ko saskarās ārsti, ja, neirologi, vairāk varbūt psihiatri un psihoterapeiti, ka cilvēkus kas bremzē rīkoties bailes. Tās bailes varbūt racionālas un varbūt ne irracionālas. Un tās bailes ir tas, kas bremzē, nu, tur klāt nāk vēl citas emocijas, ja, kuras saistīts ar to, kas ir noticis ar cilvēku bērnībā, kas ir ieaudzināts, vides radīts, ja, dažādi šīs emocijas, tad emocijas ir tās, kas atkal vada mūs. Kāpēc mēs sevi vai iedrošinām, neapzināti vai nobremzējam. Nu, šobrīd gan es mazliet nobremzēšu, jo mums ir maza pauzīte, Ļoti interesanti. Turpināsim pēc elpas ievilkšanas. Esam atkal izšķirtspēju studijā un ārsti neiroloģi, neirobioloģi Sandra Vestermana jau iepriekšējā raidījuma daļā stāstīja par to, cik ļoti neparasti strādā mūsu smadzenes, jo tā ir, var teikt, tāda gandrīz kā neapgūtā zeme no vienas puses. No otras puses, tad, kad mēs sākam to zemi apgūt, un tad ir tā baile, fiziskā trauma, kura var kaut kā sabojāt šo labvēlīgo vai nelabvēlīgo lauku. Tad kas notiek tad, kad ir fiziska trauma? Tad, kad ir fiziska trauma, jebkurā vecumā, jā, tad iet bojā neironi. Tā izpausme, jā, kliniskā izpausme, tas, ko redzēt no malas, atkarīgi no tā, kurā smadzeņu zonā ir šis bojājums. Jā. Ja tas ir zonā, kur ir atbildīga par kustībām, jā, tad tās būtu, ja būs kaut kāda kustība traucējumi. Ja tā ir zona, kas atbildīga par valodu, tad būtu valodas traucējumi vai zona, kas atbildīga par dažādām kognitīvām funkcijām, attiecīgi kognitīvu traucējumi. Tā problēma ir tāda, ka varbūt tādas lielas smagas traumas, nu tad ir skaidrs tas defekts, kā mēs sakam, ir acīm redzams, bet varbūt daudzas mikrotraumas, kuras sakrājas dzīves laikā. Ja?
Un tās mikrotraumas, tas ir tādi smadziņu satricinājumi, kur mēs tā arī saucam, jā, vai arī tās sporta traumas, kas ir tad bokseru traumas, jā, vai tur, kur bumbur galva atsit, tas arī ir traumas patiesībā, kurām nav uzreiz redzamu seku, bet dzīves laikā, ja šīs traumas atkārtojas, tas arī novēd, teiksim, līdz priekšlēcīgai kaut kādām neiroloģisku simptomu vai psihisku simptomu attīstībai, jā. Tāpēc galvu daudzīt nedrīkst. Nevienā vecumā. Un arī vēlāk dzīves laikā aizējot pie ārsta ir jāizstāsta, kas ir bijis. Kas ir bijis, jā, jo to nevar nolasīt pēc acīm vienmēr, jā, un izmeklējumos, jo tādas mikrotraumas var neredzēt, redzot tās vēlīnās kaut kādas sekas, jā, bet tas, kas ir, nu, ir jāizslēdz vai nav kaut kāds akūts bojājums, jo, piemēram, asins izplūdums smadzenēs, viņš var, vai asins izplūdums, viņš var pamazām, tā kā, sāsiņot un simptomi var būt otrā, trešā dienā. Un tas ir ļoti bīstami. Jā? Piemēram, ar traumām, kas ir biežāk raksturīgi cilvēkam alkohola reibumā, ka viņš jau neko nevar izstāstīt. Jā? Klasiski stāsts no slimnīcas uzņemšanas nodaļas. Jā? Kāpēc visus izmeklē? Tāpēc, ka viņi paši izstāstīt nevar novērtēt. Viņa neiroloģisko stāvokli nevar, bet viņam var būt asins izplūdums. Jā? Kurš, ja viņa laicīgi nenovērš, tad pēc divām, trīs dienām būs koma. Jā, tāpēc tā ļoti uzmanīgi. Nu, lūk, otra lieta, var teikt, psiholoģiskās traumas. Nu, bija viens tas brīdis, kad visi bija traumēti bērnībā, man tā ir trauma. Vai tās ir tikpat nopietnas un uz smadzenēm iedarbība atstājošas kā šīs fiziskās traumas? Jā, nu šobrīd neirozinātne un neirobioloģija atzīst to, ka psihiskām traumām, emocionālām traumām ir nozīme, viņas arī sakrājas, jā, tikai viņas dažādos veidos kaut kādu laiku, teiksim, tā viņas nav redzamas, viņas transformējas, un katram ir individuāla tolerance, tā kā spēja to turēt, jā. Un bieži viena, teiksim, depresija vai kaut kāda psihiska traucējumi pēkšņi parādās tur pēc 20 gadu vecuma vai 30 gadu vecuma, un tad sāk šķetināt tikai, kas no kuriens nāk, jā, un tad skaidrs, ka tas nāk no bērnības, teiksim, jā. Un par tādu posttraumātiskā stresa sindromu agrāk runāja par kara veterāniem, bet šobrīd runā jau plašāk par to, ka, nu, piemēram, ja bērns ir uzaudzis ģimenē, kur, nezinu, vecāka alkoholiķi, kur bijis fiziska vardarbība, vai viņi ir redzējuši fizisku vardarbību, tā arī ir psihotrauma. Tikai tas mazais bērns, viņš jau par to neiet un nestāst, viņš to patur sevī. Un kaut kādā brīdī tas izpaužas ar psihiskiem traucējumiem, jā, ar trauksmi, ar miega traucēm, ar panikas lēkmēm, līdz pat depresijai. Lai gan vārds depresijas, domāju, nu, pat tiešām neviens vairs nekautrējas to lietot. Šķiet reizēm pat, nu, kā joku saka, man šodien 5 minūtes bija depresija. Tad kas kvalificējas šīm apzīmējumam depresiju un kurus mēs atsijājam kā hipohondriķus, kur vienkārši dīžājas ar šo vārdu. Jā, 5 minūtes bija depresija, vai man šovakar ir depresija, vai ne, tas ir, nu, droši, jānosas vienkārši par nogurumu, vai par nomāktu garastāvokli, vai par kaut kādu piedzīvotu vilšanos, ja, kad man bija labs garastāvoklis no rīta, un tad man viņu kāds sabojāja, un tad man ir nomāks garastāvoklis, ja, un tad man es jūtos slikti, bet nākošā dienā labi, tā nav depresija. Depresijas kritērijas ir, ka noteikti simptomi, kas ir aprakstīti oficiālās klasifikatorā, ilgāk par 2 nedēļām pēc kārtas. Tas ir viens svarīgi, ka 2 nedēļas pēc kārtas, un tad jau ir dažādi, jo un ar depresiju jau var dzīvot ilgi, jo nevienmēr depresija tas ir kaut kas tāds paralizējošs, jā, un akūts tāds, jā. Parasti bieži vien mēs pamanām cilvēkos, no malas cilvēkos depresiju, jo tad, kad jau ir diezgan smaga forma, ka cilvēks, jā, viņam ir cieši kognitīvās funkcijas, darba spējas, miega traucējumi, jā, var būt trauksme, var arī nebūt trauksme, var izpausties ar apātiju, ka neko negribas, jā. Kad cilvēks nerūpēs par sevi, nemazgājas, negatavo ēst, viņam ir vienalga, kā viņš izskatās, un viņam ir vienalga, viņš nokavē darbu, viņš nenokavē darbu, tā jau ir tāda jau... Un vispār, vai viņš to darbu padara? Vai vispār padara, un viņam ir vienalga, viņam nav tā trauksme par to, kāds izskatīsies, un ko par mani padomās, viņam vairs šīs funkcijas nav. Jā, un tāpēc, ja runa par, nu, gados jauniem cilvēkiem vai darbaspējīgā vecumā cilvēkiem, kuriem, piemēram, sāks
vai viņiem šķiet, ka viņiem ir atmiņas traucējumi, kur atnāk pie neirologa parasti pirmkārt, jā, tā kā ar aizēm vai nav Alzheimer sācies. Tad pirmais jautājums ir tātad izdegšanas sindroms, jeb nogurums vai pārgurums, kas ietekmē kognitīvo funkciju, tātad atmiņu, uzmanību, koncentrēšanos, un arī depresija var izpausties ar šiem te kognitīvo funkciju traucējumiem. Jā, bet jo ātrāk mēs to atklājam un ātrāk novēršam, mēs pasargājam no tā, no kā mēs visi baidamies, no demences, jā, vai vecuma plānprātības. Jo visam kaut kad ir sākums, demence nesāks vienā dienā. Jā, atmiņas traucējumi tādi nopietni nesāks vienā dienā. Tad, kad jau ir redzams pa gabalu, ka cilvēkam ir problēmas ar atmiņu, ka viņš uzvedās ļoti dīvaini, tas nozīmē, ka jau ļoti liela daļa neironu ir gājuši bojā attiecīgos konkrētās smadzeņu zonās. Jā. Un tad jau tas atpakaļceļš praktiski nav iespējams. Jā. Tāpēc laicīgi novērsti psihiskie traucējumi un pieregulēta smadzeņu bioķīmija pasargā vai attālina to smadziņu novecošanu. Bet kā lai nosaka, ka kurš ir tas brīdis, kad varbūt tās reakcijas ir neadekvātas vai kaut kas nav kārtībā ar šo smadziņu bioķīmiju? Nu, kur ir tā robeža? Cilvēki ir dažādi. Tad ir cilvēki, kuri par katru simptomu un katru sajūtu skrien un jautā. Un ir otra galība, kad ignorē līdz brīdim, kad jau ir par vēlu. Un tad tas taču kaut kur pa vidu. Saprast, nu, kad nu, ja man tur, nezinu, šodien mazliet sāp pēders, varbūt tomēr es kaut ko apēdu vai neapēdu. Jā. Par katru reizi, kad jā, tāda sajūta ir vai kaut kur savelk muskuli, jā, kad nu, mēs panalizēju, nu, varbūt es 8 stundas sēžu vienā pozā vai ne, un tāpēc man nav jāskrien pie ārsta. Tā kā spēja analizēt sevi tagadnē un meklēt kopsakarības ar to, ko es daru un kā tas, ko es daru vai nedaru, saistīts ar manu pašsajūtu un arī novērst to, ne tikai saprast, bet arī novērst, tas kāda, nu, būtu veselīga smadziņu darbības pazīme. Bet, protams, ir situācijas, kad ir vajadzīgi objektīvs skats uz to situāciju, ir vajadzīgi izmeklējumi, ir speciālista viedoklis, ja nevis pat radinieku un draugu viedoklis, ja es prasīšu vakarā draudzenē, vai es kā tev šķiet, es esmu jau sajukusi vai vēl nē. Nu, tas tā kā nebūs ļoti objektīvi. Ja. Līdz ar to tas ir vajadzīgs. Ja. Vai tā kā es jūtu, ka kaut kādas lietas ir ārpus kontroles, ja. Vai meklē televīzijas pulti, un kur ir ledusskapī, vai nu, kaut kādas tādas dīvainas lietas, nozīmē, ka nu, tā kā nav vairs labi. Ja? Ja mēs katrs varam kaut kad kaut ko aizmirst, kur nolika atslēgas vai vēl kaut ko, bet tad, kad tas sāk jau atkārtoties tādas dīvainības, tad ir tāds liels trauksmes zvans, kad acīm redzot, es kaut ko palaižu garām. Ja? Tā spēja sevi vērot no malas un no iekšpuses katram ir sava. Un turklāt, ja cilvēks spēj pats noteikt, ka stop, šis vairs nebija labi, šis jau ir dīvaini. Jā. Nu, tad, manuprāt, arī tas ir tas brīdis, kad cilvēkam pašam varbūt ir jāvērš pēc palīdzības, jo ir otra kategorija, kas saka, nepataisiet mani par slimu. Jā. Un tu nevari iestāstīt, ka ir kaut kāda problēma, jo gribas vienkārši dzīvot tālāk un nav šīs domas, ka kaut kas ir savādāk, kaut kas ir mainījies. Jā, tāpēc, ka mēs sevi patiesībā neredzam un nejūtam. Ļoti slikti redzam un ļoti slikti jūtam. Jā, jo tas arī ir tāds smadziņu fenomens, kāpēc mēs skatāmies spogulī. Spogulis mums kaut ko nu, parāda, vismaz priekšstatu. Kāpēc ir vajadzīgs psihoterapeits? Tāpēc, ka psihoterapeits viņš jau nedod konkrētas padomas tagad, ko darīt, iet prom no darba vai neiet prom no darba. Jā. Tas gan. Psihoterapeits savā ziņā palīdz ieraudzīt sevi. Jā, tā principā mēs visi sarunājamies ar sevi galvā domās. Mums ir iekšējais dialogs. Nu, un psihoterapijā mums ir iespēja šo dialogu tā kā verbalizēt skaļi un pašam sadzirdēt savas domas, ka mēs esam viņus pateikuši. Un tad viņas skan priekš mums savādāk. Un mēs paši, mums saslēdzās, mēs izdarām secinājumus un paši pieņemam lēmumus un rīkojamies. Kas ir vēl viena problēma, kāpēc cilvēki viena daļa ļoti baidās iet pēc meklēt palīdzību pie ārsta, pie psihologa, pie psihoterapeita, tāpēc, ka viņiem ir tāds iekšēja uzskats, pārliecība, kas ir iedzīta ļoti dziļi, es teiktu, ģenētiski varbūt, kā ar visu jātiek galā pašam. Un tā ir ļoti liela problēma. Jo kaut kādā ziņā, protams, ka mums ir jātiek galā pašam, ja mūsu vietā neviens netīrīs zobus, neķēmēs matus un tā tālāk. Bet ir jomas, kur tas jau, jā, un tāpēc
visādi gudrie padomi, grāmatas. Mums ir brīnišķīgas grāmatas, mums ir internets pilns ar YouTube un visādiem video un lekcijām un padomiem un kursiem un nodarbībām. Bet tur mēs apgūstam teoriju. Teorija nav nekas, kamēr viņa netiek pārcelta praksē. Un tā ir vislielākā problēma. Jo izlasīt 10 grāmatas par to, kā mainīt savu dzīvi. Un lasīšanas brīdī pat just kaut kas mainās. Jā, un ka tas ir grāmatu. Stāsts par mani, es šito gribu, tas būs. Uh-huh. Un ļoti interesanti, labā valodā uzrakstīts, aizraujoši. Un tālāk? Un tālāk. Un tālāk, jā. Jo nevar zaudēt 20 kilogramus svara, ja neko nemaina savos ēšanas paradumos. Jā, nu, un tas attiecas uz visu. Jā. Bet, Sandra, jūs arī minējāt jau spoguli starp citu. Skatoties spogulī, mēs bieži vien redzam pavisam kaut ko citu. Jā. Jo man cilvēkam saka, nu, cik skaists cilvēks. Uh-huh. Un tas, ko tu man stāsti, tu vienkārši tu labi pret mani izturies, tu neesi objektīva. Un tu nevari iestāstīt, uh-huh. ka cilvēks ir ļoti, ļoti skaists. Un arī tas, ka varbūt tajā bildi spogulī varbūt pilnīgi cita. Uh-huh. Un cilvēks pašapzinīgi paceltu galvu iet un... Jā. Viss ir kārtībā. Tad cik reāli mums ir jāierauga sevi, kā mēdz teikt, no malas, sev pašiem, lai mēs vai nu nenodarītu sliktu sev, vai nenodarītu pāri apkārtējiem. Tas, kā mēs sevi redzam, spoguļojoties varbūt tajās attiecībās ar citiem cilvēkiem. Tas ir tāds nepārtrauks dinamisks process, jo nav tas gala variants, gatavs un tagad. Es esmu šāda, vienkārši šodien es esmu šāda, un rīt es esmu savādāka, un tas ir atkarīgs no manas emocionālā stāvokļa. Ja cilvēks ir depresijā reāli, viņam viss radīsies tumšās krāsās. Viņš pats ir slikts, visa pasaule ir slikta un neglīta un tā tālāk. Ja cilvēks ir tādā euforiskā stāvokļa, viņam viss būs brīnišķīgi. Arī vizuālais, viss būs, un tas ir tad emocijas, tad regulē... uztveri, rīcību, lēmumu pieņemšanu. Principā mūsu lēmumi ir, visi ir emocionāli. Tas priekšstats par racionāliem lēmumiem, tas ir maldīgs. Jo, lai cik būtu racionāls lēmums, tas galā impulss ir emocionālais. Un smadzenes dara tikai to, smadzenes, domāju, nevis cilvēks, bet smadzenes kā orgāns tā teikt, dara to, kas viņam ir izdevīgi. Smadzenes ir slinkas, viņas taupa enerģiju, jā. Un ja mēs to saprotam, tad mēs varam mēģināt, nu, tā kā apmānīt smadzenes, jo, ko nozīmē mainīt dzīvi, mainīt ieradumus, tas nozīmē, ka mums ir tā kā jāpiespiež sevi. Vai es teiktu, jānoliek smadzenes tādos, vai mūsu ķermenis ar smadzenēm kopā tādos apstākļos, ka nav variantu. Jā, es esmu nolēmusi, nezinu, sportot vairāk. Jā, okay, es varu nopirkt sporta apaust, sporta tā ir pierakstīties, klubā samaksāt abonementu maksu, un... bet tas vēl neko negarantē. Tieši tā. Man ir uz turieni jāaiziet, bet man ir jāpaņem individuālais treneris, jā. Kurš stāvēs klāt un dos komandu par katru manu ķermeņa kustību, jo mana smadzene negribēs, viņa pretosies. Jā. Un tā ir par visu, ka nu, ir cilvēkam tas izdodas vieglāk, viņi paši spēj sev motivēt, viņiem nevajag vagaru, kas stāv blakus, bet principā visu nosaka mērķus, ko es eju, un tos mērķus nosaku es pati. Tā problēma ir tad, ka jauns cilvēks, viņš ir apjuts, vai ne, un viņam ir grūti, viņam nav tāds konkrēts jau tāda pārliecība no bērnības, par ko viņš ir kļūt, bet principā tā ir iekšējā motivācija, un iekšējā motivācija uztur tas, kas sagādā baudu. Gandarījuma sajūta, tas, ka darbs ievelk, vai vienalga, ko tu dari, tas tev ievelk, un tev zūd laika sajūta, tas nozīmē, ka tā ir bauda. Kas ir bauda? Tas ir smadzenēs tiek pastiprināti, izdalīts noteikts ķīmiskas vīles, kā endogēni opiāti, endokanabīdi, dopamīns un citi, kas uztur baudu. Un tad, kad mēs, tas beidzas šis process, šī darbība, vai kūciņa ir apēsta, tad tā bauda pazūd, un tad mēs domājam par to nākošo soli, ko mēs varētu izdarīt, lai atkal dabūtu tādu pašu sajūtu. Mēs rīkojamies daļ sajūtām, daļ emocijām, un tad tas mērķis, ko mēs izdomājam, lai cik tas būtu ekstrīms, tāpēc tie, kas ir tie ekstrēmie, ja, kas izdomā visādas izaicinājumus, ekstrēmais sports vai kaut kādu riskantu biznesu, ja, viņi gūst tajā procesā, viņu smadzenes ražo endorfīnus, un tas viņus uztur. Un tad, kad ir depresija,
tad šis process nestrādā, un tad viss ir slikti un nevar izdomāt, arī ko es gribu. Arī kūciņa neglābi. Neglābi, viņa tikai uzkrāja taukos pāriet, ja viņa neglābi. Ja glābi tikai uz to mirkli, kamēr viņa ir mutē, un viss pēc tam arī nav. Un viņa ir par vāju. Tur vajadzīga cita jau pieeja, cita ķīmija, ja. Un tāpēc mērķis un iekšējā motivācija. Un tas nozīmē, ka faktiski, ja nav dabisks šis te hormonu, tā laimes hormonu Jā. Ražotājs, tad ķīmija palīdz uz to brīdi un var izvilkt Jā. Ārā cilvēku. Ķīmija var izvilkt, bet atkal pie nosacījuma, ka tomēr cilvēkam kāds mērķis dzīvē ir. Jo, ja ir tik slikti, ka cilvēks, tad viņš neredz jēgu dzīvot tā tālāk, tad ir ļoti smags stāvoklis, ja viņš nespēja uzstādīt savu mērķi. Un, ja cilvēks saka, ka es nezinu, ko es gribu, tad es maz ir jāzina, ko es negribu, lai no kaut kā atspertos. Un, ja nezinu arī, ko es negribu, tad ārsts arī nevar palīdzēt. Viņš var piekuriģēt kaut kādus simptomus, miega zāles, pret sāpēm, pret sāpju zāles, bet viņš nevar iepotēt to, ko man gribēt. Ko tev vēlēties. Jā. Tam ir jārodas procesā, un to var dabūt šo sajūtu kaut ko pamēģinot, tad caur pieredzi. Jo es nevaru zināt, kā kaut kas garšo, ja es to neesmu pagaršojis, vai kā, ko nozīmē kāpt kalnā, ja es neesmu kāpus kalnā. Tā ir pieredze, uz kuru smadzenes reaģē, viņas tur izkalkulē un saka, ok, šitas bija labi, tad mums ir endorfīna, nē, šitas man nepatīk, šitā mēs vairāk nedarīsim. Un tas notiek tā kā apējot mūsu apziņu. Es vienkārši zinu, tur es gribu atgriezties, tur es negribu ar šo cilvēku, es gribu kontaktēt, ar to es negribu, bet es nevaru izskaidrot to Kāpēc? Procesu. Jā. Un tas nosaka, tāpēc pieredze, tikai pieredze dod tā iespēju kaut kā pārmaiņām. Ja mēs runājam vispār par smadzeņu veselību, arī populārs jautājums, tad kā uzturēsim veselu smadzenes, ko ēst, ko dzert un tā tālāk. Nestāstīšu par to, jo tas ir garš stāsts, bet principā tas, uz ko šobrīd, ko neirobioloģiski, kas ir pierādīts, ka smadzenes novecošanas profilaksē vislabāk strādā sociālai kontakti. Jo mums ir vairāk sociālo kontakti, jo mūsu smadzenes ilgāk būs funkcionāli aktīvas. Līdz ar to tas ir stāsts par to, ka cilvēki, ja viņi tiek izolēti, vai nu paši, vai piespiedu apstākļos, tas apdraud smadzeņu funkcionēšanu veselīgu. Ja? Tāpēc ļoti bieži piemēr cilvēki aizjot pensijā, ja viņiem nav citu kaut kādu darbu, hobiju, vai viņi nav ar ko komunicēt, viņi ļoti ātri regresē psihiski un fiziski, sāk slimot. Galvenais arī tajā brīdī, kad cilvēks saprot, nu, iespējams, tā ir depresija, vienkārši meklēt palīdzību un vilkt kaut vai kā Minhausens sevi Jā. No purva. Izdomāt, kā sevi izvilkt. Nu, un šajā brīdī man ir jāsaka, ka īstenībā ļoti saskan tas, ko iepriekšējā raidījuma viesis jurists Arvīds Draunieks teica par mērķiem arī dzen. Un atstāja jums kā izvērtēšanai, ko jūs liktu pretī kā svarīgāko risināmo lietu vai svarīgāko mūsu visu kā sabiedrības uzdevumu, proti Arvīds teica, ka svarīgs ir mērķis, ka mēs nākam no kaut kurienes, uz kaut kurienējam, mēs neesam radušies no nekurienes, un svarīgi, jā, kāds ir, mums katram noteikti ir kāds mērķis, kāpēc tad mēs šeit šajā mirklī esam. Un mūsu uzdevums galvenais ir pilnveidoties, saprast, jā, to savu vērtību, nozīmību šajā vietā, šajā mirklī. Ko jūs sakat? Vai tas ir gan aktuāli? Nu, tas ir aktuāli, tas ir bioloģiski izskaidrojami, jo mēs nākam, jā, mūsu gēni, tas tie ir ne tikai mūsu vecāki, vecvecāki, bet tās ir visas tās paudzes, kas tur ir bijušas, un tā ģenētiskā informācija tur ir iekšā, līdz ar to ir iespēja, ka mūsu dzīvē šeit un tagad vide var aktivizēt kaut kādus gēnus, tur ļoti, ļoti senus, ja, par ko mums trūkst informāciju, ko mēs ar medicīnas metodēm nevaram diagnosticēt, ja, tad ne medicīniski, ne visādi citādi, ja, tā kā tie gēni ir, mēs nākam no kaut kurienes, un šī brīža vidē dod potenciālu kaut ko attīstīt, ja mēs paši nesabojām, ja, un līdz ar to, atkal, teiksim, es teiktu, no tā sava viedokļa, no tāda veselības viedokļa, nu, ja man jāpieliek klāt, tā kā, tad... Vai zināt, jāsaka, kaut kas cits ir jāsaka, svarīgāk? Jāsaka, kaut kas cits, tad svarīgi, tad atsparoties no iepriekš teiktā,
lai saglabātu savu tādu psihisko veselību un arī fizisko, jo fiziskā ir atkarīga no psihiskās, jā, tādā secībā. Tad ir jāzina, protams, sava pagātne, ir svarīgi atcerēties kaut kādas lietas, tas viss ir svarīgi, bet tā problēma ir tā, ka cilvēki bieži vien pārmērīgi iestrēgs tajā pagātnē, savā personīgajā un tur dzimtas valsts un tā tālāk. Viņi tur iestrēgst un, viņi, un otra problēma, ka cilvēki baidās no nākotnes. Un tas lēnām, bet grauj psihisko veselību. Un lai mēs justos labi šodien šeit un tagad, mums ir vairāk jābūt tagadnē. Un tas ir stāsts par populārām šobrīd metodēm, tātad tur apzinātība, tāda un citāda. Tad, kas ir apzinātība, tā ir spēja nest uz to informāciju, kas mums ir galvā, kura visu laiku viņa tur ir, tad pagātne, tad nākotne, viss tas ir, ka ik pa laikam sev ievilkt tagadnē. Saprast, kā es jūtu, kas ir tagad, lai es justos, jā, jo citādi es dzīvoju pagātnē un nespēju kādam piedot pāridarījumu, tad es attiecīgi tā arī jūtos. Kā upuris, kā kaut kāds, jā, sāpēs dzīvoju, tā dzīve pagātnē, kad ir cilvēki, kas nespēja piedot vecākiem vai vēl kādām, jā, pāridarījumu. Ir jāapzinās tas fakts, bet ir tā brūce, ja mēs viņus laiku plēšam vaļā, viņa asiņo, un kas notiek, ka brūce asiņo, un var nosiņot. Un tas tās ciešanas, protams, ciešanās ir arī bauda. Tas jo tāpēc, ka baudas un ciešanu centrs smadzenēs pārklājas. Tāpēc ir ļoti grūti atdalīt ciešanas no baudas. Un tā problēma, tādā, ne tikai medicīnā, bet vispār dažādās diskusijās, ka ir kaislības ap to, ka tā ciešanas ar baudu tik cieši, un kas notiek, ja mēs tās ciešanas atdalītu, ja, tad mēs varam risks zaudēt arī daļu baudas. Un tur ir tā problēma arī no tāda ārsta viedokļa, ka ja mēs ļoti veiksmīgi izārstējam kaut ko, mēs kaut ko atņemam. Tāpēc ir cilvēki pretojas ārstēšanai. Ai, tad jāsaka, galvenais, lai visi veseli, tieši tik veseli, cik ir nepieciešams, lai spētu dzīvot šajā pasaulē un adekvātus to raudzītos. Un, pasaka, milzīgs, milzīgs paldies, Sandra, ļoti neparasta saruna un interesanta. Paldies!